Re, viss ēters ir te! Sagaidot 14. Saeimas vēlēšanas, arī šogad Latvijas televīzija piedāvā deputāta amata kandidātu debates ar diasporas pārstāvjiem. Pirms 4 gadiem tādas pirmo reizi tika rīkotas Straumēnos Lielbritānijā un raisīja milzu interesi gan klātienē, gan ēterā un sociālajos tīklos. Šovakar partija pārstāvi ar tautiešiem debatēs Bonnā, Vācijā. Mūsu ēterā tās jau pulksten 21:05, bet tagad neliels ieskats sagatavošanās procesā un par to, kas šovakar sagaidāms. Turpina Dagnija Neimen-Vēvere. Pasaulē pazīstamā klavieru meistara Dāvida Kļaviņa klavieru mājā Bonnā šovakar ieskanēsies neparasti akordi. Tā kļuvis par mājvietu otrajām diasporas debatēm ar Saeimas deputātu amata kandidātiem. Gan ne pie klavierēm, bet sev ierastām ploākā debašu vadītāja būs Latvijas televīzijas žurnālisti Gundars Rēders un Ilze Nēgla. Jūs laiks pagājis, 30 sekundes pagājušas. Tā es gatavojos. Ierosmes jautājumiem, uz kuriem nāksies atbildēt kandidātiem, nākuši no Vācijas, Zviedrijas, Nīderlandes, Austrālijas un citām valstīm, kur mīt latvieši un kuriem nav vienalga Latvijā notiekošais. Ir redzams, ka tomēr vēlētājs diasporā būtiski mobilizē ārkārtīgi izšķirīgi notikumi, kā savulaik, piemēram, tautas nobalsošana par valsts valodas statusu Latvijā. Arī šogad mēs redzam, ka notiek ļoti svarīgas pārmaiņas gan politiskajā telpā ar Krievijas karu Ukrainā, tāpat arī Latvijas ekonomikā un skolotāju un mediķu atalgojumu jautājumu citi, kas varētu mobilizēt. Vācijā, starp citu, ir otrs lielākais balstiesīgo Latvijas pilsoņu skaits aiz Lielbritānijas. Diasporas vēlētājs uzrunāt aicināt bija pārstāvi no 8 pat labam populārākajām partijām pēc SKDS aptaujām. Ne visas šo iespēju izmantoja. Debates tapušas sadarbībā ar interneta mediju tautiešiem latvieši.com un ir arī profesionāls izaicinājums jauna līmeņa sadarbībai. Šīs ir pirmo reizi, kad kāds diasporas medijas tās debates producē pilnībā un tehniski nodrošina un sadarbībā ar Latvijas mediju šo realizē, kas ir pats par sevi jau ļoti aizraujoši un arī ļoti forši iesaistot tiešām ļoti daudzas arī diasporas profesionāļus tieši šādā projektā. Kā diasporas jaunieši varēs pildīt valsts aizsardzības dienestu vai un kā ierobežos nepamatotu krievu valodas pieprasīšanu darba tirgu Latvijā? Arī nodoms ierobežot veselības aprūpas pakalpojumus ārvalstīs mītošiem latviešiem un civilās savienības likuma turpmākā virzība. Tie ir daži no jautājumiem, kas šovakar tiks iztirzāti. Jautājums uzdos arī publika klātienē. Mēs esam tā viegli uztraukušies, bet es sajūtu, ka būs labi. Ļoti optimistisks un mošs noskaņojums. Viss izdosies un viss būs lieliski. Viktorija Terentjeva, Dagnija Neimen-Vēvere, Latvijas televīzija.